Uzbrukums okupācijas muzejam notika naktī uz 28. februāri. Caur logu muzejā iemeta degmaisījumu un tas uzliesmoja. Mazāki uzbrukumi bijuši arī iepriekš un pēc tiem muzeja apkaimē pastiprināja video novērošanu. Ir apzināti riski. Mēs zinām, kādā jomā mēs strādājam. Mēs zinām, kādu vēstures stāstu mēs stāstam. Un mēs arī esam jau informējuši par incidentiem komunikācijā, arī fiziskiem. Es domāju, ka tas ir tas, ko mēs esam apzinājušies darot savu darbu. Pēc visa spriežot, uzbrukums bijis rūpīgi plānots, uzbrucēja seju aizklāja maska, pārdomāti atkāpšanās ceļi. Neraugoties uz to, nepilnu divu dienu laikā visus trīs noziedzniekus, vienu no Jelgavas, divus no Olainas, aizturēja un aizvadītajās brīvdienās apcietināja. Savu lomu operatīvajā nozieguma atklāšanā nospēlēja arī videokameras. Kamerām bija kopumā Rīgā arī nozīme, jo valsts policija izmantoja kameras ne tikai pie okupācijas muzeja, bet arī citur, lai mēģinātu saprast tos ceļus, ko izmantoja uzbrucēja un atkāpšanās ceļus, tā kā tam pilnīgi noteikti nozīme ir. Rīgā šobrīd vienotā video novērošanas tīklā iekļautas 310 kameras. Tām ir paaugstināti drošības standarti, kas ļauj tās vienlaikus izmantot arī valsts policijai. Drošo sistēmu tuvākajos gados plānots papildināt ar vēl vairākiem simtiem kameru. Video kameras uzstādīts tādās vietās, kur vislielākā pilsētnieku un viesu koncentrācija. Attiecīgi ir jūtīgās vietās, kur pastāvīgi policijas darbinieku klātbūtne. Nav liederīgi, bet viņas jau uzrauga, tā ir dažādas piemiņas vietas, atceras vietas, arī jebkura sensitīva vieta. Tikai daļa kameru ļauj izmantot risinājumu, kas automatizēti strādā ar iegūtajiem datiem un atlasa tos, bet līdz īsti viedajai video novērošanai vēl ir daudz darba. Bet analītika mums ir, piemēram, var iestatīt iekšā datus pa kādu personu, un tā var attiecīgs. Programmatūra jau nodrošina šo te izsecināt, kur kādā kamerās parādās, vai piemēram automašīnas numurs, tad arī to var izdarīt. Uz to mēs tiecamies un ar katru gadu attiecīgi mēs varam uzlabot šo te visās tehnoloģijas. Rīgā daudz kameru ir satiksmes vadības centram, bet tās neatbilst drošības standartiem, lai lietot vienā tīklā ar citām. Tās mainīs pakāpeniski. Tātad šogad budžetā tieši šobrīd mēs virzam uz priekšu 400 ar kaut ko tūkstošu finansējumu, ja? Bet mēs noteikti atrastu to finansējumu, ja pretīm būtu spēja, tā skaitā no privātā sektora, piegādāt un to uzstādīt. Pirms vairākiem gadiem, kad Eiropai pārgāja terorisma vilnis, daudzas valstis pārskatīja arī savus video novērošanas risinājumus. Saskaņā ar valdības rīcības plānu Latvija noteiktus risinājumus plānoja ieviest līdz 2026. Gadam. Taču tik ilgi gaidīt vairs nevar. Uzbrukumu okupācijas muzejiem amatpersonas jau novērtējušas kopsakarā ar hibrīdkara apstākļiem un kā apdraudējumu nacionālajai drošībai. Tikmēr dažādas institūcijas turpina uzstādīt video novērošanas sistēmas, katru pēc saviem ieskatiem un kopainas nav. Es uzdevus vērtēt un atnes konkrēti tas cipars, tam es labprāt informētu arī. Es, manuprāt, nav nekāds noslēpums, līdz ar to skaidrs, ka saprast, tas būtu, protams, gandarīts, ka tas būtu pēc iespējas vairāk, ka mēs to varētu izdarīt, savietojot viņas šajā gadījumā, tiešām runājot par mākslīgo intelektu, lai atvieglotu šo mūsu dienesta darbu. Situācija uzdots apzināt līdz aprīļa vidum, lai saprastu, kā to risināt un cik tas maksātu. Piemēram, pašvaldībās uzstādītās kameras bieži vien to izcelsmes valsts vai citu iemeslu dēļ nevar saslēgt kopā ar valsts policijas tīklu. Šādu kameru ieraksti policijai ir iegūstami un lietojami, tomēr nozieguma atklāšanai vajadzīgs vairāk laika un resursu. Sērēs, nav jau tā, ka mums nav tā pārklājuma. Mums jau tās video kameras daudz, kur ir arī uz tiem pašiem ceļiem ir un tādas un šitādas. Vienkārši šobrīd ir tā atšķirība ir tāda, ka mums ir jāiet tur manuāli pie vieniem, pie otriem, vajag mums no dzelzceļa pārbraukt. Mēs ejam pie Latvijas valsts dzelzceļa, tātad prasam, izgūstam, liekam savā
tur attiecīgi sistēmā, kur tad arī analītiskais rīks strādā un tā. Mēs zaudējam laiku vienkārši. Te ir ideja tāda, ka tas ir elektroniski, šīs te kameras vienkārši sūta tehniski šos te datus nosacīti uz kustību, ja, uz to 3 mēnešu periodu tajā serverī. Attiecīgi, ja tur notiek šis te noziegums vai kas, tad mēs vienkārši zinām, tajā laikā vietā mēs izgūstam tos datus un mums ir ar ko strādāt daudz ātrāk. Būtisku pavērsienu vismaz numurzīmju atpazīšanā un spējā sekot noteiktam transporta līdzeklim reālā laikā varētu dot sadarbībā ar Latvijas valsts ceļiem uzsāktais projekts. Uz Latvijas šosejām jau uzliktas 60 kameras, bet vēl 34 jābūt drīzumā. Policijā cer, ka līdz gada beigām tās sāk strādāt. Šīs sadarbība ar Latvijas valsts ceļiem, kur mēs pārņemam programmatūru, savukārt paši liekam kameras. Šajā atjaunošanas noturības mehānismā mēs iegādāsimies ap 700 000 vērtībā vēl papildus kameras. Tas būs domāts, lai varētu tieši viena no lietām, kas ir slēpšanās mukšana proti transporta līdzekļu numuru atpazīšanas un tādā sistēmā vienotā saslēgt. Un tālāk skatāmies arī nākamo soli, proti jau personu iespējamo biometrisko datu apstrādi, kas ir arī aktuāli. Pirmais mēģinājums izveidot vienotu video novērošanas sistēmu bija pirms 3 gadiem, kad iekšlietu ministrs bija Sandis Ģirķens. Taču tas beidzās ar skandālu par uzvarētāju saikni ar ministra biroju. Savukārt iekšējais drošības birojs sāka kriminālu procesu par iepirkuma procesa virzīšanu viena pretendenta interesēs. Lieta šobrīd ir iztiesāšanas stadijā. Bet pašvaldībām, kas taupot naudu, aizvien vēl mēdz iepirkt neusticamās valstīs ražu, tas iekārtas, ko nevar saslēgt vienā tīklā, iecerēts noteikt vienotu standartu.